Pēdējā preses konferences pēc virslīgas sezonas Daugavpilī. Šajā spēlē zaudējums Daugavpiliešiem, bet sezona pabeigta ar lielāko punktu skaitu klubu Vēsturē mums kopā. Bet Daugavpils galvenais treneris Andrejs Kaļiņins. Andrej, nu, pat laikam jāparstīvis par pašu spēli, bet kāds sezonas pēc šīs sezonas kā tāds kopumā? Nu, tagad negribētos runāt par visu sezonu, ja mēs varam satikties atsevišķi un par to parunāt. Ja ar pari vārdiem, nu, esmu apmierināts, ja, protams, ka gribējam vairāk nesanācās mazliet, bet ir uz kurieni iet, ja, un trenēties un progresēt. Tā principā nav pilnīgi, bet apmierināts ar sezonu. Man liekas, ka tas bija, nu, daudz pozitīvu momentu, par ko, nu, ilgi tagad runāt. Ja, un par šo spēli nav apmierināts ar rezultātu, bet kopumā par spēli un skatos uz mūsu sastāvu problēmas, un kā puši cīnījās un tūra intrigu līdz pēdējiem minūtēm, nu, ļoti forši. Ja, principā šodien ar spēli apmierināts ar rezultātu. Ne, gribētos dabūt punktu un nesanācās. Ja, vienīga komanda RFS šo sezonu, kur mēs nepaņemam nevienu punktu. Ja, nu, mēģināsim nākamajā sezonā to izdarīt. Līdzīgi kā mums pusotras nedēļas arī šoreiz Zagri ielaisti vārti, šoreiz 8. minūtā jau ielaisti vārti. Nesanāca varbūt to, ko noskņoties, tomēr ņemot vairāk, tad jums tā komanda ir vairs nekas tabulā neišķīrās, vai tomēr bija tā motivācija uz pēdējo spēli, kā nākas? Nē, motivācija mums bija liela. Ja, mēs pirms spēles sarunājamies, ka cīnīsimies, ja, un mēģināsim dabūt punktu. Priekš man to rada, ka mums vārtos ir jauns vārtsargs. Ja, viņš labi trenējas un es domāju, ka viņam ir liela nākotne, bet uz šo momentu, uz šo brīdi, nu, ir kļūdas. Ir viņam kļūdas, otrreiz Šimkovič no tāda paša pozīcija sit labi un Nikita nevar nokert to bumbu. Ja? Bet tagad neredzu lielas problēmas. Ja, vēlreiz pateikšu, ja mēs gribam izaugt vārtsargu, nu, mums jāgaidā un strādāt ar viņu kļūdām un katru reizi cert, ka būs labāk un labāk. Kādēļ sastāvā nebija Akintolas un Akpoģis un kādēļ Kokins spēlē, ka labais aizsargs? Viņam bija pozitīvie Covid testi. Ja, mēs to uzzinājam. Un principā ne tik daudz mums spēlētāju un mēģinājam kaut kā saglabāt to konkurentspējīgu komandu laukumā. Ja, un Kasparam ir ātrums, es parunāju ar viņu, viņš pateica, esmu gatavs nospēlēt tur. Mēs zinām, ka šajā pozīcijā pretiniekam būs Emersons ar augstu ātrumu. Ja, un principā domājam, ka Kaspars nezaudēs viņam to. Nu, viņš normāli nospēlēja aizver to pozīciju un uz nākotnē mēs zināsim, ka viņš var to izdarīt kaut kāda situācija sarežģītā. Teic, ka vēl negrib par visu sezonu runāt, bet tomēr gribas vēl dažus jautājumus uz karstām pēdām. Kādu to atzīmi varētu ielikt savai komandai un varbūt vai ir dažas divi, trīs spēlētāji, kuras varētu izcelt tieši progresa ziņā šajā sezonā? Vispirms tas ir jaunie spēlētāji. Lizunovs, Rašievskis un trešo un ceturto tie mūsu legionāri Izraels, Viljam Mukulele. Ja mēs redzam viņu progresu, ja es pareizi saprotu jūsu jautājumu. Ja, un Ilins, Ivanovs, Cucurs, tas nav jaunie vārdi futbola, ja, bet no jauniem, nu, atzīmēšu četru spēlētājus. Protams, varu atzīmēt vēl ne jaunu, bet Valēriju Afanasiju, kurš nospēlē visu sezonu. Ja, es pateicu viņam lielu paldies par šo sezonu, bet es negaidīju, ka viņš var to izdarīt, nospēlēt pilnu sezonu. Andrej, tu uzmanīji nākamo jautājumu. Mēs vēl arī nākamu sezonu redzēsim nākamā. Nākamu sezonu? Ceru uz to.
Bet nu, nav pateicis, ka beidz. Nē. Viņš grib vēl spēlēt, cik es sapratu direktors. Jā. Jā, un es ceru, ka viņš spēlēs nākamajā sezonā. Skaidrs, ka Daugavpilī tā situācija ir tāda īpatnējāka, ņemot vairā attiecības ar domu, ar skolu, bet vai ir kaut kāda kaut minimāla skaidrība par nākamo sezonu, par komandas ambīcijām, iespējamo sastāvu, kurš varbūt noteikti paldēk, kurš varbūt tiek kaut kur citur aicināts? Nu, šobrīd nav tā, ka par kaut kādu futbolistu spēlētāju ir 100% varianti. Nu, tā nav. Uz šobrīdi viņi visi paliek komandā, tikko tie, kas bija ir. Jā, viņi aizies uz savas komandas, bet citi paliek komandā. Ja būs kaut kādi piedāvājumi pa viņiem, nu, protams, ka valdība. Vadība. Man pateiks, ja kaut kādu spēlētāju paņems, bet uz šobrīdi visi paliek un gatavosimies nākamajā sezonā. Gatavoties spēlēm, analizējot pretiniekus, ko tu kā treneris redzēji, kas bija tā RFS odziņa, kāpēc tieši RFS šo zonu uzvarēja? Pēc vienīgais iemesls, ka viņi uzvarēja jūs visās spēlēs. Liela mēsterība futbolistiem. Skatos uz šo spēli, nu nebija tik daudz momentu, ja, bet kad pusmomentu ar Šimkoviču viņi realizē. Un tā bija visu sezonu. Augsta momentu realizācija, augsta spēlētāja kvalitāte. Ja, un augsta līmenē, nezinu, latviski, kā lieliskais kolektīvs. Ir redzams, ka viņi visi ir gatavi iet uz laukumu bez kaut kādām problēmām. Ja, nu, lieliska atmosfēra, ka man liekas no puses. Presa konferences turpinām ar nu, jau čempionu treneri Viktoru Morozu. Apsveic Viktoru gan ar uzvaru spēlē, gan ar titulu, pirmo titulu arī augstākā līgā galvenajām treneriem. Kādas ir tās emocijas un vispār vērtējums par šo sezonu? Nu, protams, paldies. Emociju nav daudz, jā, jo sezona bija tāda ļoti intensīva un sarežģīta. Jā. Protams, ka esam ļoti priecīgi, jo it kā izskatās tā, ka daudz ko izdarījām šo sezonu, gan uzvarējām kausa, gan čempionāta, gan eirokausos, it kā sasniedzam maksimumu. Nav ko sūdzēties, ja, esam priecīgi, tagad vispār emociju nav, tikai gribas atpusties un vispār nedomāt par futbolu. Ja, apsveicu visus līdzjūtējus, visus, kas mūs atbalstīja, ģimenes, ja, un esam priecīgi vienkārši. Viktor, no futbola viedokļa, kas tev prāt bija tie galvenie argumenti, kādēļ tieši RFS šo zonu bija spēcīgākā komanda? Nu, ja jūs atcerāties, mēs nevisai labi iesakam čempionātu, bija mums problēmas, ja, ar sagatavošanu ar spēlētājiem, kuri slimoja un tā tālāk. Ja, bet ļoti svarīgi, ka mūsu kolektīvs ir ar raksturu. Ja, mēs esam spējīgi saņemties jebkuru situāciju un arī grūtas spēles situācijas. Nu, skatoties pēc spēles, nu, es domāju, ka daudzam komandam ir savs rokraks, ja, savs stils, un mums ir arī tā sistēma, kuru mēs pilnveidojam, kā mēs gribam spēlēt, un bija tā dažādība, kuru arī gribējām sasniegt, ja, lai būtu iespējamība spēlēt kā pirmais, kā otrais numurs, un sasniegt rezultātu. Ja. Daudzas reizes bija tādas spēles, kad ne visi labi viss klājas, bet ar to, ka mēs ļoti gribējam, ja, mēs par to arī daudz runājam, pat tajas spēles mēs spējam gūt rezultātu. Ja, domāju, ka tas ir vissvarīgākais. Ja, un nevaram arī
nepateikt to, ka, nu, protams, es domāju, ka šogad mūsu futbolisti bija ļoti labi noskaņoti, ļoti labi bija gatavi katrai spēlei un čempionātam kopumā, un viņi parādīja to ļoti labu sniegumu laukumā. Gan šogad, gan pagājušajā gadā RFS finišēja ar 66 punktiem. Kādā jūs par čempioniem kļuvāt šogad, bet nekļuvāt pagājušajā gadā? Ar ko šīs sezonas atšķīrās? No pagājušajā sezonā it kā bija tāda, ka pretinieki vispār nezaudēja punktus, gan mēs, gan Rīga. Jā, ļoti maz. Šo sezonu tā jau kļuva tā, ka daudz vairāk pretiniekiem bija iespēju sasniegt labāku rezultātu, jā, jo čempionāts bija saspringtāks. Domāju, tas ir vissvarīgākais. Viktor, izšķīrās tituls pēdējā kārtā. Tu kā spēlētājs trīs reizes esi pēdējā kārtā kļūst par čempionu. Divas reizes to palīdzējis arī tieši Daugavpils komandu par Ventspils spēlējot. Kā tu nervozēji vairāk iepriekšējā vakarā, kā treneris vai pirms tam kā spēlētājs? Ja vairāk tu tev pieredzi, tu diezgan mierīgi jau atbrauc uz šajiem. Nē, protams, es nervozēju pirms katras spēles. Jā, varu teikt, ir bija tikai viena spēle šo sezonu, kad es nenorvazēju, un mēs to zaudējam. Jā, tā bija spēle Arkādija pret Valmieru. Jā, tāpēc es pats to satraukumu mīļu. Jā, ja tas ir satraukums ir pirms spēles, tas nozīmē, ka viss iet kārtībā, kā tam jānotiek. Jā, bet nebija nekādas panikas. Jā, it kā daudzi runāja, ka mums bija kādi klupieni, jā, jo tas arī parāda mūsu spēku, jo, ja mēs spēlējam nešķirti Liepājā vai pret Rīgu, un visi daudzi teica, ka tas ir klupiens, nu, tas ir, ka labi pret mūsu komandu, jā, to visi gaida no mums uzvaru, jo mēs to varam parādīt laukumā. Nedomāju, ka tie bija klupieni, jā, jo pretinieki ir daudz, nu, ļoti spēcīgas komandas, un spēlējot nešķirti, tas bija it kā uzdevums minimums tajās spēles. Jā, jo bija distance, sapratām, ka viss izšķirsies pēdējā vai priekšpēdējā kārta. Kā tas arī notika? Izcīnīts gan kausas, gan tagad arī višlīgas tituls, gan tev kā trenerim, gan RFS kā klubam, kas ir tas nākamais līmenis progresa ziņā, kur jūs varat kāpt un kur jūs gribat kāpt? Nu, vispār par to nedomāju. Ļoti daudz runas bija no vadības puses arī par nākamu sezonu. Es tā vienmēr atbildu, ka pagaidiet, pabeigsim šo sezonu, jā, pēc tam runāsim par nākotnē. Tagad gribas kaut kādas divas nedēļas atpusties, drusku no futbola arī, jā, un pēc tam skatīsimies, runāsim un redzēsim. Tad cita tev līgums ir uz nākamo gadu? Nav. Beidzas. Nopelnīšu šodien? Nu, nezinu. Tas atkarīgs no daudziem situācijām, nezinu, kā teikt, jā. Par to nedomāju, atkal vēlreiz atkartošos, ka galvenais bija vinnēt titulu, jo to ļoti gribējam, pie tā uz to gājam, jā, un pelnīt to izdarījam. Pēdējais jautājums skaidrs, ka treneriem pāris negribas nevienu izcelt, bet tomēr es tev vaicāšu, vai 2, 3, 4 varbūt spēlētāji, kurus tu varētu pēc šī gada izcelt, vai tā būtu nozīme komandā, vai progress, vai kāds cits faktors, ko tu mums gribētu izcelt? Nu, da, jā, protams, negribētos kaut kādu izcelt spēlētāju. Domāju, ka mūsu komanda ir daudz tādu spēlētāju, bet es domāju, ka visi redz, ka fenomenāla Šimkoviča sezona, jā, viņš parādīja lielisko fenomenālu sniegumu tajās izcirošos brīžos, jā, viņš bija kapteinis, jā, un ļoti labu sezonu aizvadīja gan mūsu pussargi, Strumie, Šarič, Žiga Lipušik, Jagodinski, manuprāt, ir labākie centra aizsargi virslīgā.
Ja, Roberts Savolnieks, manuprāt, šo sezonu ļoti progresējies un bija daudz labāk izskatījies, ja mēs salīdzinām ar iepriekšējo sezonu, kad viņam bija kādi kritumi, savainojumi traucēja. Par gandrīz katru spēlētāju es varu teikt tikai labākus vārdus, ja, jo mēs bijām šo sezonu kā ģimene, tās ļoti daudz mums palīdzēja un visi tie spēlētāji, varbūt, kas spēlē mazāk, ja, varbūt tā ir drusku arī mana vaina, ja, jo nedevam viņam vairāk laika. Ja, bet tas ir futbols un mēs vienmēr izvēlējāmies uz mūsu skat labāku spēlētājus tikai tāpēc, bet tas nenozīmē, ka citi spēlētāji ir vajagiem, bet tobrīd mums ir jāizvēlas tikai tāpēc.